Jā. Labdien, Liepājā. Man ir prieks jūs redzēt. Tiešām nebija gaidījis, kad šī konference, kas ir pirmā tāda veida konference Liepājā, būs tik plaši apmeklēta, bet nu, es ļoti ceru, ka šī lieta varbūt sporta konferences un sporta lietas tieši no šī izglītojošā un jāsaka tā, konferenču veida būs tāda pirmā lieta, kas uz Liepāju ir atvest un viņiem būs sakotāji. Lai šāda veida lietas Liepājā, reģionā, būtu arvien vairāk, jo es redzu, ka interesi ir. Bērnu un jaunatnes sports Liepājā. Tas ir, es uzskatu, ļoti liels izaicinājums un bija ļoti liels izaicinājums cevišķi 2009. Gadā, ka bija ļoti daudz jādomā, kā to visu lietu saglābt, jo uzbūvēt ir ļoti grūti, bet pazaudēt var diezgan ātri. Es domāju, ka Liepājai tas izdevās, un godam mēs esam, jāsaka tā, ar skatu uz priekšu, uz bērnu jaunatnes sportu attīstību skatāmies. Liepājā vairākos, es domāju, ka nu, daudzos sporta veidos ir pietiekami skaidra šī te attīstības vīzija, kādā veidā strādāt un kā lēnām soli pa solim iet uz priekšu, tāpēc Liepājā ir izveidojusies divas sistēmas. Viena ir tautas valodā saukt par sportskolu sistēmu, tā ir profesionālā ievirze, kur cītīgi strādā sportskolas, un šunī brīdī arī viens no privātiem klubiem, tas ir floorball klubs, kur ir veikuši visas nepieciešamās dokumentācijas, lai licencētu un akreditētu savas programmas un veiksmīgi realizētu. Un kopumā šajās programmās Liepājā ir iesaistīti 2611 bērnu un jaunieši, kas savus, jāsaka tā, sporta gaitas ir vairāk saistījuši ar mērtiecīgu, jāsaka tā, sporta veidu izvēli un vēlās viņā kaut ko sasniegt. Jo, diemžēl, profesionālā ievirze, nevis diemžēl, bet es uzskatu par laimi, diemžēl varbūt tas ir bērniem, jo treniņu skaits pieaug, prasības pieaug, savus ieguldījumus ir jāliek arvien vairāk un vairāk, bet Liepājā tas ir svarīgi, jo visos, jāsaka tā, sportspēju veidos mums ir augsta līmeņa meistarkomandas, kurās viņiem ir iespēja savu, jāsaka tā, meistarību pilnveidot. Es domāju, ka viens cipars jums noteikti īpaši krīt acī, tas ir peldēšana. Liepājas pilsēta jau 4. Gadu realizēja peldēt apmācības programmu. Un peldēt apmācības programma ir visiem Liepājas skolu 2. Klašu audzēkņiem, 24 nodarbības, tas ir viens pusgads, kad visi bērni divreiz nedēļā tiek vesti peldēt, gan uz Liepājas olimpiskā centra baseinu, gan uz Ezerkrasta sporta kompleksa baseinu. Tādā veidā Liepāja nodrošina to, kad 2. Klašu skolēni iemācās nebaidīties no ūdens, iemācās peldēt, un šie cipari 3 gadu laikā peldēšanas nodaļa ir dubultojusies. Protams, kad tas prasa atkal pašvaldības resursus, jo baseini ir jāuztur, pieprasījums ir liels, treniņu grupu skaits ir liels, un līdz ar to, protams, ka pašvaldība ieviešot šādu programmu, protams, kad rēķinājās ar to, ka tik liels pieprasījums būs. Līdz ar to šī brīdī peldētāji ir viennozīmīgi līderi bērnu skaitā, bet mūsu šodienas tēma ir turpinās tā pati sporta spēļu veidi. Profesionālā ievirze nav vienīgā, jāsaka tā, iespēja bērniem sportot, jo paralēli profesionālā ievirzei pašvaldība cītīgi strādā pie tā, lai tiktu piedāvāt arī interešu izglītības lietas, jo ir sporta veidi, kurus ir diezgan grūti sporta skolu, jāsaka tā, apritē dabūt, jo ir bērni ar dažādiem vecumiem un prasības ir diezgan liels, līdz ar to nav obligāti jācenšās, lai bērni varētu sportot tikai sporta skolā. Mēs cenšamies to, lai būtu iespēja arī to realizēt interešu izglītības programmā. Tāpēc sekojam līdz licencēm, treneriem, audzēkņiem, nodarbībām. Un
tiek realizēti šie pasākumi, kā interešu izglītības divos veidos. BMX, skateboards un motocross tiek realizēts bērnu jaunatnes centrā, kā atsevišķi sporta veidi, kur tiek pieņemti darbā treneri, uzņemti bērni un tiek realizēta programma. Un otrs veids, kā mēs realizējam šo te lietu, ir līdzfinansējums privātajiem klubiem. Divreiz gadā pašvaldība saņēma dokumentus no privātajiem klubiem par audzēkņu skaitiem. Mēs viņus pārbaudām, savācam komisiju un lemjam par to, kad cik daudz bērni un kādu summu tiek atbalstīt privātais klubs par bērnu jauniešu iesaistīšanu sportiskās aktivitātēs. Un uz doto brīdi, kā jūs redz, tad šādā veidā Liepājā tiek sportam piesaistīt vēl 536 bērni. Ņemot vērā skolēnu skaitu Liepājā, kas ir nepilni 8000, tad sports piesaist vairāk kā 3000. Ir kaut kāda daļa noteikti arī bērni, kas sporta skolas sistēmā iekļaujās no reģioniem, no citām Latvijas vietām. Jā, viņa procents ir aptuveni 10%, tā kā ties 3000, aptuveni 3000 liepājnieku, mazo liepājnieku sportā noteikti tiek iesaistīti. Un es domāju, ka tas ir liels prieks, jo tā tēma, kā viņus iesaistīt, varbūt ir šinim brīdī jautājums, kā viņus noturēt, jo Liepājā piedāvājums bez sporta vēl ir mākslas skola, bez sporta vēl ir mūzikas skola, ir liels un plašs interešu izglītības segments attiecībā pret koriem, pret tautas dejām, pret dažādām citām aktivitātēm, tā kā mazie liepājnieki noteikti, ka var izvēlēties, un daudz no viņiem, cik es zinu, izvēlās pat pašā sākumā vairākas lietas, lai saprastu, ja, kurš tad ir tas viņa īstais, vai sporta veids, vai nodarba, kurā viņš gribētu turpināt sev pilnveidot. Ļoti liela uzmanība sporta skolās, tas ir profesionālā e-virzē, tiek veltīta uz tautas valodā saucot piramīdu, ja, sporta veidu piramīdu, kādā veidā viņi tiek nodrošināti, kādā veidā ir pēcticība, cik viņi ir kvalitatīva, un līdz ar to šeit nu, mēs skatāmies tieši uz tiem bērniem, kuri jau ir izvēlējušies, jā, nevis, vai es būšu futbolā vai peldēšanā, vai iešu kādā no pulciņiem, interešu izglītības virzienā, bet šeit jau ir bērni, kas ir sporta treneri noteikti sapratīs MT4 un uz augšu, jā, tie ir tie bērni, kuri jau ir, varētu teikt tā, nu, neteikšu atlasīt, bet ir izvēlējušies sporta veidu kā savējo, kurā viņi grib kaut ko sasniegt. Un šeit ir cipari, cik daudz tad no kopējiem bērniem tieši ir tie bērni, kuri izvēlās katru sporta veidu jau MT4 un uz augšu. Jā, tad šī brīdī varbūt volejbols nebūtu tas, kas būtu tas galvenais rādītājs, jo volejbolā bērni parasti iesaistās ne no pirmajām vai otrajām klasēm, bet viņi iesaistās no 6-7, ja, tad tas ir tas vecums, kad viņi jau pēc ministrijas prasībām jau atbilst grupām, kas ir MT4 un uz augšu, tā kā šī apakša volejbolam reizēm izpaliek, nu, kā jūs teicu, objektīva apstākļa dēļ. Bet basketbols ir ar 50%, ņemam vērā to, kad daļa no šiem audzēkņiem visos šajos sporta veidos ir tie, kas veido arī augstāko līgu komandu sastāvus. Ja, basketbolā Liepājā tāda ir gan sieviešu komanda, gan vīriešu komanda. Futbolā arī sieviešu vīriešu komanda, kas spēlē augstākajā Latvijas līgā, kā arī dublieri. Un, kā jau es minēju, tad arī futbolā daudz no sporta skola audzēkņiem ir tieši šo komandu, jāsaka tā, sastāvos. Hokejs, jā, volejbols. Volejbolā izteiktāk mums ir sieviešu, jāsaka tā, ir sieviešu meiteņu interesi, jā, par volejbolu. Un šis būs trešais gads, kad Liepājas komanda, tieši meiteņu komanda, iepriekšējos gados mēs veiksmīgi sadarbojāmies ar Liepājas universitāti, veidojot kopīgu komandu startam Latvijas pirmās līgas čempionātā. Bet šī gadā tā būs sportskolas komanda,
kas turpina startēt Latvijas pirmās līgas čempionātā ar labiem panākumiem, līdz ar to arī volejbola segments lēnām un pamatīgi attīstās. Kā es minēju, tad privātā biedrība Floorball klubs Kurši arī nu jau trešais gads, kad veiksmīgi strādā atbilstoši ministrijas noteiktajām normām, ja, un veido savu floorbola sistēmu. Ir daudz diskutēts ar floorbola klubu pārstāvjiem par iespējām attīstīt arī meiteņu segmentu, jo meitenēm sporta spēles izņemot futbolu un basketbolu un volejbolu ir diezgan ierobežotas, bet tomēr interese ir, jo to rāda arī tas, kad Liepājas universitātes komanda nākamajā sezonā startēs Latvijas čempionātu virslīgā, līdz ar to ir šī meistarības komanda, uz kuriem tiekties, bet šī brīdī telpa ir tā, kura liedz šajā virzienā aktīvi strādāt. Līdz ar to nedrīkstam varbūt aicināt meitenes nākt pievienoties, bet īsti pēc tam nesaprotot, kur viņas nodarbosies, jā, cik reizes nedēļā un tā tālāk. Tā kā floorbols ir tas sporta veids, kas gaida arī Liepājas vieglatlētikas manēžas attīstības projektu, kurā ir plānots sportspējas laukums, un es domāju, ka tajā brīdī mēs noteikti varēsim runāt par sieviešu vai meiteņu floorbola attīstību Liepājā. Liepājas pašvaldība daudz domā un iegūd, lai šī sistēma strādātu, lai viņu būtu tāda, kas veicina bērnu jauniešu palikšanu un iesaistīšanos, bet viņi katrā ziņā nedrīkst būt bez mērķiem, bez sasniedzamām lietām, tāpēc arī pieņemot lēmumu par vecāku līdzfinansējumu lietu, tika ņemts vērā to, kad tie bērni, kuri tiek jau līdz nacionālo izlašu līmeņiem atsevišķos sporta veidos, tie jau pat ir U12 gadu vecumā, kad pašvaldība piekrita, kad šie bērni tiek atbrīvot no vecāku līdzfinansējuma maksas, jo ņemot vērā to, kad braucieni uz dažādām izlasēm un dažādas citas lietas nāk uz vecāku pleciem, līdz ar to mēs ņemam vērā šo te lietu un atbrīvojam no vecāku maksām tieši tos, kas ir sākot no 12 gadiem izcīnījuši iespēju būt izlasēs vai viņu kandidāti. Pašvaldība pēdējos gados, jo īpaši, kad bija futbola un hokeja pārņemšana, domā par dienas viesnīcu talantīgiem sportistiem, jo sporta skolās, mācību treniņu grupās pievienojās arī labi audzēkņi no Kurzemes novadiem un arī no visas Latvijas. Pēdējos gados ir izrādīta arī interesi un ir sporta skolas audzēkņi no Lietuvas un arī no Ukrainas, jo atbraucot šeit uz turnīriem komandām no citām valstīm un ieraugot Liepājas apstākļus un aprunājoties noteikti ar Liepājas treneriem, šī interese ir pieaugusi, ja, un Liepājas apstākļi viņiem liekas ļoti piemēroti un atbilstoši, lai šeit Liepājā pilnveidot savu sportisko meistarību. Esam sapratuši, kad, lai virzītos diezgan pārliecinoši uz priekšu, ir vajadzīgs savs sporta mediķis, un divus gadus atpakaļ Liepājas pašvaldība izsludināja konkursu, stipendiju konkursu, un mums ir šī brīdī uz līgumu jau Latvijas universitātes students, kurš pēc pāris gadiem Liepājā būs un būs ar sporta mediķu izglītību, kas es uzskatu ir ļoti svarīgi tieši šīs te, kā mēs minējām, meistarības attīstības virzienā, jo ir daudz treneriem jāpalīdz saprast lietas, kā pareizi šīs, jāsaka tā, meistarības lietas attīstīt, jo tas ir ļoti būtiski, lai ieguldītais darbs līdz tai meistarībai neiet zudumā un, kā es saku, arī ieguldītie līdzekļi līdz ar to neiet zudumā, bet mēs varētu šo sportistu, jāsaka tā, sagatavot pēc iespējas labāk. Daudz laika un līdzekļi tiek veltīti sporta infrastruktūras uzturēšanai un attīstīšanai, jo, lai kvalitatīvi un augstā līmenī trenētos, tad infrastruktūra ir arī ļoti būtiska.
domājam par, gan par iespējām labiem sportistiem, labām komandām aizbraukt uz labiem turnīriem, gan arī pašu rīkojumu. Un iesaistamies dažādos, jāsaka tā, projektos, kas ir vērts uz sporta veidu attīstību ar augstu pievienoto vērtību. Un tā ir Ziemeļa Eiropas jaunatnes basketbola līga, kur Liepājas maziem basketbolisti startē ar vairākām komandām. Lielu soli arī uz priekšu ir spēruši futbolisti, kuri iesaistosies dažādās aktivitātēs, ir spējuši organizēt arī Liepājā labus turnīrus ar augstas klases, jāsaka tā, Rietuma Eiropas komanda, bērnu jaunatnes akadēmija piedalīšanos. Un es domāju, ka tas ir pareizi, jo mēs ļoti skatāmies, lai šī lieta būtu vērsta uz attīstību. Jā, turnīri organizēti tā, lai viņi būtu augstā kvalitātē un par viņiem būtu tikai labas atsauksmes un uz viņiem gribētu braukt arī, nu, jāsaka tā, daudzi un sacensties gan ar mums, gan ar tām komandām, kuras mēs uzaicinām. Ļoti svarīga lieta ir šo visu darbu, kas tiek ieguldīts, novērtēt. Jā, un Liepājas pašvaldība jau vairāk kā 4 gadus šādu sistēmu ir radījusi, kad treneri pēc dažādiem kritērijiem, gan pēc darbu kvalitātes, gan pēc bērnu noturības, gan personīgu ieguldījumu rezultatīviem rādītājiem un šīs izaugsmes dinamikas novērtē trenerus. Novērtē trenerus ar kvalitātes piemaksām, kuras, jāsaka tā, es uzskatu, ir tikai jāpalielina, jo tieši šis kvalitatīvais novērtējums ir ļoti būtisks šajā meistarības virzienā. Esam domājuši par to, lai viņš būtu arī pietiekams saprātīgs, jo daudz tie treneri, kas strādā ar bērniem jauniešiem tieši agrajā periodā, viņu prasībās neietilpst rezultatīvie rādītāji, viņu prasībās ietilpst pareizi iemācīt šos bērnus ar interesi noturēt, un arī viņi šajā kvalitātes novērtējuma sistēmā ir paredzēti un ir paredzēti ar pietiekamu lielu novērtējumu. Skolu sports Liepājā ir, jāsaka tā, kādreiz tās bija spartakiādas, tagad viņi sauc par sporta spēlēm un vēl joprojām Liepājā skolas sacenšās savā starpā. Un bumbu spēles vai komandu spēles ir tās, kas, protams, arī prevalē šajā sektorā, jo tās ir tās lietas, kuros var iesaistīt daudz skolēnu. Tās ir tās lietas, kas ir emocijām bagātas, kas skolēniem patīk. Lai sagatavoto šīm lietām, skolas organizē arī fakultatīvās lietas, jā, jo daudz mums ir ticis diskutēts par tieši par sportskolu audzīkņu iesaistīšanu šajās te skolas sporta spēlēs, jo šeit ir divas puses. Viena puse ir, kad neiesaistot šīs sacensības varbūt kļūst netik interesantas, jā, zūd šis te rezultāts, kas skolām arī ir svarīgs, bet no otras puses šie sportskola audzīkņi tā kā liedz iespēju piedalīties tiem skola audzīkņiem, kas ar to nenodarbojās tik profesionāli, bet viņi labprāt gribētu sportot. Tā kā es ceru, kad uzsāk tā lieta par to, kad sportskola audzīkņi lieta lēnām, bet tomēr tiek ierobežot atsevišķos sporta veidos piedalīties skolas sporta sacensībās, būs atradījis tādu saprātīgu kompromisu starp tiem skolēniem, kas ar viņu nenodarbojās sportskolā un grib piedalīties starp sportskola audzēkņiem, lai šīs sacensības iegūtu gan skola, kā mācību iestādi turot savu prestižu, gan arī tie skolēni, kas vēlas šajās sacensībās iesaistīties kā tie, kuriem šis sporta veids patīk, bet viņi ar viņu nenodarbojas ļoti profesionāli. Tā kā man ļoti liels cerības, kad tas tā arī izdosies. Ir vairākas lietas, lai popularizētu sporta spēļu veidus. Mēs sadarbojamies ar Olimpisko komiteju un sporta spēļu federācijām. Olimpiskās dienas pēdējos gados ir tās, kur mērķis ir popularizēt dažādus sporta spēļu veidus. Iepriekšējā gadā, ja es nemaldos, tas bija
handbols. Šinī gadā tas ir basketbols, tā kā olimpisko dienu pasākums Liepājas pašvaldība organizē un šos te sporta veidus cītīgi arī popularizē mazo liepājnieku vidū. Projekts Sporto visa klase iepriekšējā gadā aizgāja, varētu teikt tā būtiski, zem futbola zīmes, gan zēniem, gan meitenēm, un pēc skolotājas sniegtās, jāsaka tā, informācijas visiem viņš ir paticis, viņš gan ir bijis grūts, bet tomēr patīkams šis te periods, kad Sporto visa klase apguva futbola federācijas, jāsaka tā, precīzi iedotos mācību uzdevumus, un es domāju, ka šinī gadā, kad Liepājas divas klases piedalīsies šajā projektā, būs gan interesants un sporta spēļu veidu popularizējuši. Liepāja ar sadarbībā ar futbola federāciju organizē arī futbola dienas, kur arī ir iespēja iesaistīt dažādus skolēnus, jā, gan zēns, gan meitenes futbola aktivitātes. Bet es domāju, ka ir trīs tādas lietas, kas sportā ir vajadzīgas. Tā ir sporta bāze, ja, kur nodarboties, ir vajadzīgs audzēknis, kas nodarbojās, bet vissvarīgākā lieta, es uzskatu, kad ir tieši skolotājs, pedagogs vai treneris, jo bērni atnāk un viņi viņam tic. Viņi viņam tic un arī vecāki tic, kad šis būs tas īstais, kurš iemācīs manam bērnam pareizi spēlēt, pareizi domāt uz laukuma. Jāsaka tā, daži vecāki to jau redz ļoti tālu, ja, ka tās ir zvaigznes pie lielo līgu klubiem, bet es domāju, ka tam visam ir jāiet cauri un tikai no bērna attieksmes un kā pedagogs viņš spēs ievirzīt ir atkarīgs, vai viņš tiks tālāk. Tā kā es uzskatu, ka šī brīdī Liepāja var lepoties ar labiem skolotājiem, jo pēdējo divu gadu gada sporta skolotāja tituli ir Liepājā. Ja, tad jaunie skolotāji, kas strādā ar Liepājas skolās, sev apliecina to, ka mēs varam labi strādāt, ja, un nopelnīt arī titulus. Pedagogs tas ir, es uzskatu, viss kopums, ja, kad ne tikai ieejot zālē, bet ar savu attieksmi, ja, ar savu, jāsaka tā, reizēm arī labu humoru, bērni noteikti pievelkās, un tās ir tās pedagoga lietas, kad ir jāmāk saprast, ir jāmāk novērtēt, un ir jāmāk iedot šiem bērniem jauniešiem pareizi domāt un pareizi rīkoties. Treneris ir es daudz no jums, kas ir gājuši caur sportam, savus treneris atceras kā otro mammu vai otro tēti, ja, pie kura pavadīt ir ļoti daudz laika, un tā ir tā ticība, kā jau es teicu, bērni atnākot, sākot trenēties, viennozīmīgi tic, un treneri liek un vērtē ļoti augstu, tāpēc trenera būtība, es domāju, kad ir katram, kas ar bērniem strādā, ir jānovērtē ļoti augstu, jo tad, ja mēs viņu sabojājam, ar to, ka mēs stāstam, ka vajag vienu lietu, bet daram reizēm citu lietu, es domāju, ka mēs sagraujam šo jaunā sportista ilūziju par to, kad vārdos mēs esam pareizi, bet darbos nepareizi. Un es domāju, ka šī pati lieta šeit kā ceturto noteikti ir jāmin pašus vecākus, tētus, mammas, kuri ir stipri līdzīgā pozīcijā. Jo ne, jau tas treneris viens pats, jā, tas bērns noteikti dalās ar visu šo informāciju mājās un šīm emocijām. Un šeit pat ir arī tā būtiskākā lieta, ka mēs nedrīkstam, jāsaka tā, mānīt, līdz ar to ieviest neusticību tajā, ka mēs sakam, kas ir pareizi un nepareizi, ka pareizi ir dzert ūdeni nevis, jāsaka tā, limonādes bieži, jā, ka pareizi ir ēst putru un salātus. Ja, bet tai pašā laikā paši rādam šo nepareizo pierādi, piemēru, ja, kad nevienmēr mēs ēdam to, ko mēs bērniem stāstam, un tādā veidā sagraujam šo pareizo priekšstatu pašam bērnam, un viņš jau vairs tam netic. Tā kā
Man ir liels prieks, kad Liepājā strādā labi pedagogi, labi treneri, kur māk bērniem iemācīt šīs pamatvērtības, šīs pareizās domāšanas. Un es jāsaka tā, ļoti ar to lepojos, ka es strādāju Liepājā ar šādiem pedagogiem un treneriem. Paldies! Paldies, man vēl jautājumi divi. Sāksim ar to, ka Mārš Strombergs izcīnīja zelta medaļu Pekinā, pēc tam BMX piedzīvoja jaunu augšupēju. Tāpat Pļaviņš ar Šmediņu Londonā bronzo pludmales volejbolā. Saistībā ar Liepāju, ar Pakolska atgriešanās un futbols piedzīvo augšupēju. Anastasija Sevastova, kad viņa bija augstākais punkts, bija 36. Vieta jautājums, vai tad arī Liepājā tenisam tika pievērsta lielāka uzmanība un tagad arī Kristaps Porziņš, vienīgais NBA spēlētājs no Latvijas un vai basketbols arī tagad? Jaunietim tagad ir Porziņš un basketbols, viņa izvēles priekšā. Jā, es domāju, ka Liepājā tenis ar basketbolu vienmēr ir bijuši tie sporta veidi, uz kuriem bērni ir nākuši. Izteikti noteikti, kad ir šīs te lietas, ja, kad gribētāji ir daudz, un ja es nemaldos, tad šinī gadā ir veidojās situācija, kad ir grūti visus paņemt. Un veidojās tas, kad gandrīz vai ir jāveic nu, tāda atlase, lai bērni, tie, kas ir varbūt atbilstošā katram sporta veidam, varētu visi tikt pieņemt sporta skolā un varētu atrast viņiem iespēju nodarboties, jo šī lieta un popularitātes ziņa ir nu, diemžēl ierobežot arī fiziskajā telpā. Nevaram mēs paņemt visus, un kā es teicu, neatrast viņiem iespēju kvalitatīvi trenēties, tas būtu, jāsaka tā, bērnu un vecāku mānīšana. Jūs minējāt 8000 skolā, 3000 pievērš sportam, bet tie 5000 dar kaut ko citu. Ko jūs teikt tiem vecākiem? Mēs atrodam tos talants, varbūt tur tajos 5000 arī vēl slēpjas. Noteikti slēpjas. Un šī brīdī peldēta apmācība ir tā programma, kur mēs iesaistām arī peldēšanas trenerus. Nevis vienkārši skolas skolotājs, bet tieši peldēšanas trenerus. Un peldēšanas treneri caur šo programmu arī atlas šos bērnus. Un tas ir tāds, es uzskatu, vislabākais veids. Jā, 20 stundās redzēt šo bērnu jā, un redzēt, vai viņš ir tas, kas varētu būt nākamais peldēšanas čempions un, protams, ar viņu runāt un piesaistīt. Es domāju, ka tas ir vispareizākais veids. Ko teikt šiem 5000, kā jūs minēju, tad piedāvājums gan mūzikā, gan mākslā ir Liepājā pietiekam liels. Ļoti labi strādā bērnu jaunatnes centrs ar dažādām mūsdienu deju lietām un pulciņiem. Tā kā bērni noteikti, kad atrod to savu nodarbošanos, vai viņi būs, jāsaka tā, sportā, man ļoti gribas cerēt, ka viņi vismaz ļoti labi grib apmeklēt sporta stundu skolā un atrod iespēju, kādā no komandām vai tautas bumbā vai citā sporta veidā piedalīties skolu komandās un pārstāvēt savu skolu tādā veidā, vismaz sportojot vairākas reizes nedēļā. Paldies, vai ir vēl kādi jautājumi? Laikam nav. Paldies, aplausu Artim Lagzdiņam.